Veidā pretiniekam būtu vēl jāpacīnās par bumbu, tomēr 5 sekundes ir par daudz šādiem riskantiem gājieniem. Sirsnieši ir precīzi, vēlreiz Mažotis, 3 sekundes Mažotis krīt bumba pie Liepājniekiem, ne pie Sirsniņa, un trešā vieta ir šajā sezonā Jēkabils Lūžiem, Liepāja trio, bet bija pelnījuši tikpat ļoti kā Jēkabils šo trešo vietu, tomēr šoreiz uzvarējis šī ir Jēkabilieši. Izslēgšanas spēlēs tomēr trešā vieta. Nu Liepāja izcīnīja trešo vietu regulārajā sezonā, kas ir ļoti apsveicams rādītājs. Bet tomēr nācās piekāpties spēlē par bronzu un tūliņ arī būs apbalvošana. Bet pirms tam mēs mēģināsim noķert kādu no jākapiliešiem uz interviju.